Vasarā līdz ar sezonas darbiem ierasti aug nodarbinātība, un līdzīgi notiek arī šogad, kad bezdarba rādītāji pusgada griezumā ir samazinājušies. Ko liecina aktuālā statistika? Un kas sokas ar skolēnu vasaras nodarbinātības programmu īstenošanu? Pie mums studijā šorīt nodarbinātības valsts aģentūras direktora Evita Simsāna. Labrīt! Labrīt! Bezdarba situācija jūlija sākumā, lūdzu, aktuālos skaitļus iezīmējiet. Tad kādi tad ir tie šobrīd? Un droši vien, ka mēs dinamiku arī varam mērīt līdz ar to. Jūniju noslēdzām ar 5,5% reģistrētā bezdarba līmenis, kas nozīmē, ka pie mums nodarbinātības valsts aģentūrā bija vērsušies aptuveni 50 tūkstoši iedzīvotāji pēc palīdzības jaunu darbu atrašanā. Jāsaka, ka jūlijā mēnesī nedaudz ir pieaudzis reģistrētā bezdarba līmenis un sasniedzis 5,6% operatīvi, ja dati liecina, bet tas ir ļoti neliels kāpums un tās ir svārstības, kas notiek darba tirgū. Jāsaka, ka arī šis gads apstiprina jūsu minēto un sezonas darbi ietekmē bezdarbu un nodarbinātību veicina, tātad tas ir arī šogad. Būvniecība, lauksaimniecība ir atstājuši atkal ietekmi, tātad ir vajadzīgs arvien vairāk darba roku. Un līdz ar to reģistrēto bezdarbnieku skaits samazinās. Kāds ir reģionālais sadalījums bezdarbā? Jāsaka, ka kopumā reģionālais sadalījums saglabājas kā līdz šim, tātad Rīga ar ļoti zemu reģistrēto bezdarbu līmeni, Rīgas pilsēta 4,4%, Rīgas reģions 4,3%, Latgala, diemžēl, joprojām ir virs 10%, tuvu 12%, bet pozitīvā ziņa, ka arī Latgalē ir ievērojams kritums reģistrētajiem bezdarbam un visaugstākais ekonomiskās aktivitātes pieaugums tieši Latgales reģionā. Starp citu, kā ir ar nereģistrētā bezdarba apjomiem? Jo mēs bieži vien, kad ekonomisti vai valsts attiecīgi sektora pārstāvi runā par ēnu ekonomiku, tad vismaz kaut kādas aplēses ir procentuāls par to, cik liels ir šis sektors. Cik liels tad ir tas, ja tā var teikt, ēnu bezdarbs paralēlēs? Ēnu ekonomikas jautājums atstājuši ekonomistiem, bet tas, par ko mēs varam runāt, tad tas, ko mēra centrālā statistikas pārvalde, ir šis faktiskais bezdarbs, kas parasti ir augstāks, un mēs jūnijas sākumā piedzīvojām tādu fenomenu, kad faktiskais bezdarbs bija teju vienāds ar reģistrēto bezdarbu. Līdz ar tas ir tāds atkal nedaudz satraucoša ziņa tam, ka darbspēka rezerves Latvijā tik tiešām izsīkst. Lai gan no vienas puses varētu domāt, tas jau labi, ja bezdarba rādītāji krīt, tad uzņēmēju sūdzības par to, ka viņiem trūkst un trūkst un trūkst cilvēki, kas strādā, kļūst arvien pamatotākas. Jā, tieši tā. Un mēs arvien domājam jaunus risinājumus tam, kā aktivizēt tos cilvēkus, kas joprojām ir bezdarbā un iespējams vislielāko uzmanību arī veltot tiem, kas ilgstoši nespēja atrast jaunu darbu. Jā, tas arī ir ļoti būtisks jautājums, ko uzņēmēji bieži adresē politiķiem par to, ka kaut kādas migrācijas politikas pamatnostādnes iespējams būtu jāmaina un tomēr vairāk arī jāpiesaist cilvēki no ārzemēm. Ir daļa politiķi, kuri saka, ka mums te pat savu bezdarbnieku pietiek, jāpārkvalificē vienkārši cilvēki, bet visticamāk pieredze rāda, ka ir cilvēki, kuri, var teikt, nekad nestrādās vai kuri nepārkvalificēsies. Pārkvalifikācija tas jebkurā gadījumā ir pietiekami ilgs process un ir daudz darba vietu, kas ir jāaizpild jau šobrīd, kur nav laika gaidīt, kamēr cilvēks apgūs šīs jaunās prasmes un iemiņas. Ar to gribu uzsvērt to, ka mūža izglītība vai mācīšanās mūža garumā kļūst arvien kritiskāk svarīga un darīt to jau esot darba tirgu, nevis tad tajā brīdī, kad cilvēks izkrīt no darba tirgus, jo tad tas ir gan dārgāk, gan ilgāk un sarežģītāk. Tā kā šī prasmju attīstība, tas kļūst ar vien svarīgāk un nozīmīgāk ikvienam pieaugušajam globāli un, protams, arī Latvijā. Bet, teiksim, tā objektīva bez darba spēka piesaistīšanas no ārvalstīm Latvija var tikt galā? Šeit ir ļoti daudz jautājumu. Mēs zinām arī to, ka ļoti daudz trešo valstu pilsoņi, kas it kā iebrauc kā trešo valstu darbspēks Latvijā, šeit nepaliek un dodas tālāk uz Eiropu. Šis jautājums nav tik viennozīmīgs un tik vienkāršs. Un jāsaka, ka mums ir svarīgi arī mūsu kā valsts reputācija, kā mēs to saglabājam pārējo Eiropas valstu acīs. Un mēs esam ārējā robeža un mums ir atbildība par to, cik kontrolēti mēs tomēr piesaistam darba spēku no trešajām valstīm. Vai faktiskos reģistrētos, teiksim, bezdarbniekus tādā vidējā līmenī raksturojot, apkopojot, var uzzīmēt aģentūras vidējā klienta darba meklētāja portretu?
Kas ir šie cilvēki? Jā, tā pavisam vienkārši runājot, tā ir sieviete vecumā virs 50 gadiem ar iegūtu profesionālo vidējo izglītību. Nu, tas tā pavisam vienkārši. Sakot, tas, kas arī statistika, par ko liecina, ka nedaudz ir pieaudzis sieviešu bezdarbnieču īpatsvars, tie sasniedz teju 56% no visiem mūsu reģistrētajiem klientiem. Un savukārt teju 40% ir tie klienti, kas ir vecuma grupā virs 50 gadiem. Un šeit atkal ir diezgan tiešas norādes tam, ka tās prasmes vairs neatbilst mūsdienu darba tirgus prasībām. Jā, mēs pirms mirkļa ar kolēģi Andri pajokojām, ka tāda eģisma sajūta viņš mums mazliet veltīja, bet ja mēs runājam nopietni. Bet tas ir problēma Latvijā, ka cilvēki tiek diskriminēti darba tirgu pēc vecuma. Es negribētu apgalvot vai piekrist tādam apgalvojumam, ka cilvēki tiek diskriminēti tieši vecuma dēļ. Es tomēr domāju un pieturos pie domas, ka tas ir prasmju jautājums. Jo tas, kā mainās tehnoloģijas un cik daudz tās ienāk un cik plaši tās ienāk darba tirgu, praktiski nav vairs nozara, kuras tās nebūtu skārušas. Un cilvēku spēja adaptēties jaunajiem apstākļiem, spēja apgūt jaunas prasmes, tas ir tas noteicošais, kas ir svarīgi darba meklētājiem. Tur vienkārši droši vien gribot sanāk kaut kādu korelāciju ar vecumu. Nu, tā arī jā, tieši tā. Un tas, ko jau iepriekš minēju, ja cilvēks nav mācījies un šīs prasmes attīstījis, tad vienā brīdī tas bez šīm jaunajām prasmēm palikt darba tirgu kļūst neiespēja. Nu, tā arī izriet mūsu nākamais jautājums, ko šobrīd Nodarbinātības valsts aģentūra piedāvā tieši prasmju un zināšanu vairošanai? Mūsu izglītības programma klāsts ir pietiekami plašs, bet tas svarīgākais ir, ka mēs arī ļoti vērtējam, vai cilvēkam ir jāattīst tikai kāda prasme, ko var izdarīt salīdzinoši īsā laikā, piemēram, elementāras datoru prasmju lietošanas vai kaut kas vairāk. Un tad, ja vajadziet profesionālās izglītības programmas, kas aizņem līdz pat 9 mēnešiem, kas ir ilgi, bet tas klāsts ir plašs, un es tāpēc aicinu ikvienu vērsties un skatīties mūsu mājaslapā un saprast. Un kas ir arī svarīgi, ka attīstīt prasmes Nodarbinātības valsts aģentūrā var ne tikai reģistrēti bezdarbnieki, bet arī tie cilvēki, kas joprojām ir darba tirgu, bet kas jūt to vajadzību, ka citādi bez prasme attīstības būs grūti palikt. Mēs esam arī runājuši par, arī šobrīd jūs stāstāt par šīm digitālajām prasmēm, tajā skaitā digitālo kompasu, par nepieciešamo moderno tehnoloģiju un mūsdienīgo darba tirgus prasmju apgūšanai. Tas, ka IKT, jeb informācijas komunikācijas tehnoloģija jomā, ir mazāk vakanšu salīdzināmā, piemēram, ar būvniecību, transportu, loģistiku, ražošanu. Vai tas ir kaut kādā mērā jau labās sekas šīm programmām, ka ir sasniegts pietiekami daudz, varbūt, šo vietu aizpildījums, pateicoties apmācībām? IKT nozare noteikti prasa jau pamatīgākas prasmes un zināšanas IT jomā, bet, protams, ka šeit arī to speciālistu vajadzība ir mazāka, bet kopumā, ja mēs skatāmies uz būvniecību, tad tur ir ļoti liels īpatsvars tieši fiziskā darba darītāji, kur noteikti skaitliski ir vajadzīgi vairāk nekā programmētāji, bet IKT nozare arī ir tuvu 5% no pie mums reģistrētajām vakancēm ir tieši IT nozares vakances. Vēl runājot par aktuālo situāciju, kā ir ar kolektīvajām atlaišanām? Arī šogad esam saņēmuši kolektīvu atlaišanu pieteikumus kopumā pirmajā pusgadā tie ir bijuši 17. Ja mēs skatāmies nozares, tad tās arī ir visai plašas. Apstrādes rūpniecība, pakalpojumu sfēra ļoti dažādi. Vai tuvākajam laikam ir pieteiktas kādas? Jā, arī pāris nedēļas atpakaļ esam saņēmuši vienu pieteikumu. Kurā nozarē? Apstrādes rūpniecība. Var prognozēt, ka šādi pieteikumi arī turpinās ienākt? Tas tā tendence kopumā iezīmē? Es gribētu teikt, ka tā nav tāda kaut kad ekonomisko procesu liecība, kas šobrīd notiek kolektīvās atlaišanas. Arī tie iemesli, kādēļ tiek pieteikts kolektīvās atlaišanas, ko darba devēji norāda, ir ražošanas apjoma samazināšana, pārorientācija uz citu biznesa veidu. Un tie nav tādi saistīti ar plašākiem ekonomiskiem procesiem valstī.
Visbeidzot, kā jau minējām, sezonas darbi vasara, bet ir kāda iedzīvotāja grupa, kuriem tikai vasara ir sezonas darbs, raksturīgais skolēnu nodarbinātība vasarā. Proti, cik daudz darba devēja tad beigās ir satikušies ar skolēniem? Kāda ir bijusi tā atsaucība? Cik ir izķerts savs šis piedāvājums? Jā, tātad vairāk kā 600 darba devēja pieteica darba vietas skolēniem šajā vasarā. Un, tātad līdz šīs nedēļas sākumam vairāk kā 6000 skolēnu jau bija uzsākuši darba gaitas. Tā kā vēl ir priekšā puse no vasaras un tā kā iespēja skolēniem strādāt vēl ir līdz pat augusta beigām un iespēja pat pieteikties vēl ir līdz augusta vidum. Skolēni vēl var pieteikties līdz augusta vidum. Jā, nu jaunieši, man liekas, ļoti uzskatām, var redzēt, piemēram, lielveikalos dažādās tirdzniecības ķēdēs. Noteikti aicinājums būtu visiem būt mazliet iecietīgiem. Jā, liekas, ka tas jaunietis kaut ko tur nepaspēja, vai kā, vai ne? Caur NVA mājaslapu, jā? Jā, tieši tā. Mūsu mājaslapā ir atrodama reģistrācijas forma, un visi tie, kas to vēl nav izdarījuši, jaunieši to var paspēt izdarīt. Es domāju, varētu būt tie agrie cīruļi, kas kaļ dzelzi jau iepriekš, un ir tie, kas nolēma sākuma atpūtīsies, un tad redzēs. Tā kā varbūt tiešām pusvasara ir ievilkt telpu, un tagad skats tiešām arī uz kaut kādu vasaras darbiņu. Paldies par sarunu šorīt. Paldies. Paldies, liels. Tik tālu saruna ar Eviti Simsonu no nodarbinātības.